Kādu dienu klasiskais latvietis aizgāja uz muzeju. Latvietis gribēja ar mākslas klasiku iepazīties. Viņš gāja no vienas bildes pie otras. Tad tāda ir klasika, latvietis nodomāja. Un arī šī. Un šī arī. Latvietim iepatikās klasika, jo te viņš atrada kaut ko tieši sev. Tāpēc arī mūsējā ir tik dažāda, lai var izvēlēties. Hansas maiznīca – klasiskā maize, klasiska garšas kolekcija.